slikti iesākām spēles. Nebijām pelnījuši uzvarēt, jo mēs slikti spēlējām. Beļģi spēlēja atbrīvot, viņiem neko nevajadzēja šajā spēlē. Un mēs visi aizmetām garām viegls, nu, brīvs metiens, neiemetām. Un lai gan mēs sadevām daudz enerģijas, mēs bijām mīnus 10 un atnācām atkal mīnus 10. Un es te caurgājienā, kur bija mīnus 1, tur nokļūties, bet mums vēl bija iespēja. Neko, nu, kādam jāuzņemās atbildība, tad es noteikti es kā kapteins uzņemos. Varbūt nenoskaņoju, it kā noskaņoju komandu normāli, bet kaut kas nebija šodien tā, kā vajadzētu. Varbūt izskatījāmies varbūt tā kā noguruši, bet Beļģi spēlēja labi aizsardzībā. Un viņi bija pelnījuši šodien uzvarēt. Mēs tādu spēli nebijām pelnījuši tikt astoņniekā. Tas izšķirošās spēles nervozitāte ar kaut kur likt par sevi manīt? Vai bija pietiekami mierīgi un nosvērši kā uz kārtējo maču? Noteikti, kad šitā bija izšķirīgā spēle, mums vajadzēja viņu uzvarēt. Un vajadzēja vienreiz laust to stereotipu, ka mēs nevaram uzvarēt svarīgās spēles, bet nu, nesanāca šoreiz. Tā kā cīnījāmies mēs šitās 7 vai 8 spēles, cik bija. Cīnījāmies labi, bet nu, beigās kaut kurs pietrūka. Vai gaidījāt, ka Beļģi izdarīs tādu spiedienu uz ārējās mīnas spēlētājiem tieši Jelgavas? Jā, mēs zinājām, ka viņi ir bīstam komandu, jo es zinu, es esmu spēlējis ar Beļģijas 7. Numuru 3 gadus kopā, un es zinu, ka kāda viņiem mentalitāte, ka viņi nekad nepadodās, lai ar viņiem šitā spēle neko nenozīmē. Viņi gāja un cīnījās pa katru centimetru, spēlēja aizsardzībā labi un sagādāja lielas grūtības, tāpēc mēs varbūt arī bijām noguruši, nevarējām iemest savus metienus. Viss pilnīgi, nezinu, šodien galīgi bumi nevienam nekad ir grozā, tā kā nav ko vairāk teikt. Nu, čempionāts, jā, nu, tik tu mēs bijām, lai tiktu astoņniekā kā nekad. Nu, es nezinu, kad būs nākamā reize, kad mēs būsim tik tu, jo viss bija izdarījuši labu darbu, treneri. Mūsu tas stavs, tas medicīnas personāls un viss, kas bija ap komandu, viss centās un viss bija izdarījuši labu darbu, lai mēs tik tālāk spēlētājiem bija traumas, bet neviens neņaudēja, viss nāca un spēlēja. Mēs tiešām, mums bija laba komanda šajā čempionātā un kas saka, beigās nepaveicās. Lielākā daļa šo spēlētāju tādu, kur vēl pilnīgi noteikti var spēlēt labāk. Es domāju, kāda ir nākotne komandā? Pirms 2 gadiem Lietuvā tas bija tāds solis nākotnē, tā kā šitas čempionāts jau pierādīja, ka šitā komanda var labi spēlēt, tā kā es domāju, nākamais čempionāts viņiem varētu būt 2015. Gads, kur noteikti arī būs spēlētāji no U20, U18 izlasēm, tā kā es domāju, ka basketbols iet uz priekšu Latvijā un šitas bija tāds, varbūt nebija skaists punkts, bet tāds labs punkts vasarē. Tu runā par viņiem vai par mums tomēr? Nu, par visu kopā, par visu basketbolu Latvijas. Jo bija labi sasniegumi U18, U20, pietiekam normāli arī lielai izlasei. Tā kā tā. Bet 2 gadiem redzēsim tev izlasē? Nezinu, redzēsim. Jānomierinās tagad. Redzēsim, kā būs, kā sezonas, un vai būšu vajadzīgs, un tādā ziņā.